Re, viss ēters ir te! Šodien Latviju arī tātad šķērsos plaša nokrišņu zona, kas arī var ietekmēt ūdens līmeņa izmaiņas. Nokrišņu būs daudz, un arī tālākajās dienās tie ir gaidāmi. Tātad Latviju no dienvidiem šķērsos plaša nokrišņu zona, atnesot gan slapju sniegu, gan arī sniegu, bet pēcpusdienā arī lietu. Un ja vakar vēl brīžiem sagaidījām sauli, tad šī diena būs nomākusies, nokrišņu tātad daudz. Vējš gan pakāpeniski pierims un gaisa temperatūra būs 0+4 grādi, līdz ar to arī braukšanas apstākļi vietām šodien būs sarežģīti. Rīgā arī ik pa laikam ir gaidāms gan slaps sniegs, gan arī lietus, un temperatūra galvaspilsētā svārstīsies ap +2, +3 grādiem. Arī tālākās dienas ciklona ietekmē Latvijā būs nokrišņiem bagātas, un spēcīgākie nokrišņi ir gaidāmi ceturtdienas naktī, kā arī no rīta. Tad vietām sniegsegas biezums var palielināties pat par 1 līdz 4 centimetriem. Bet trešdien gaisa temperatūra lielākoties 0+4 grādi, dienā, protams, nedaudz siltāks, un ceturtdien arī naktī 0+3 grādi, bet dienā +1, +4 grādi. Un kā jau minēju, tad prognozes liecina, ka no piektdienas Latvijā pakāpeniski kļūs augstāks atmosfēras. Spiediens paaugstināsies. Nokrišņu būs mazāk, bet sagaidīsim arī nelielu salu. Gaisa temperatūrai pieturoties 0-5 grādu robežās, bet pēc tam jau atkal ir gaidāms.